Ar šodienu aizsākta labdarības kampaņa palīdz brīnumiem notikt. Tās laikā ikvienam ir iespēja ziedot līdzekļus smagi slimu bērnu rehabilitācijas nodarbību nodrošināšanai. Tās īsteno rehabilitācijas centrā Poga, un dati liecina, ka palīdzība vajadzīga aptuveni 70 bērniem visā Latvijā. Gan par jauno labdarības kampaņu, bērnu rehabilitācijai, gan arī to, kā mainās ziedotāju aktivitāte pirmsvētku laikā, proti, cik aktīvi mēs esam palīdzot citiem, tūdaļ plašāk intervijā ar ziedotelē vadītāju Rūtu Dimantu. Labrīt! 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 Kā ir ar šo laiku? Es gribētu ar to tomēr iesākt. Tepat jau tas ir, mēs varam teikt, nu, faktiski tiešām ir mēnesis, ja? Precīzi palicis līdz Ziemassvētku vakaram. Vārdi ziedošana un labdarība droši vien tad nāk no tādiem dziļākām rindkopām augšā līdz virsrakstu līmenim, tā varētu sacīt. Bet vai tas tiešām tā ir svētku pirmsvētku periodu strādā joprojām? Nu, tad, kad mēs nosvinām savas valsts dzimšanas dienu un saprotam, ka mēs esam izveidojuši savu valsti, lai ik viens šeit justos labi un droši un spētu sevi attīstīt, tad es teiktu, Latvijā sākas labdarības gadalaiks. Tad ir laiks, kad mēs saprotam, ka nu, valsts ir nodibināta un ko tad mēs kopā varam izdarīt tam kopējam labumam vairāk ne tikai kā nomaksājot nodokļus un ievērojot visus likumus. Un labdarība ir viens no tiem veidiem, kā mēs spējam palīdzēt līdz cilvēkiem dzīvot labāk. Jā, un es varu teikt, ka Latvijā Ziemassvētku laiks ir tāds nu, sirsnības, došanas, kopējā labuma laiks un cilvēki ir atsaucīgi un tieši tādēļ mēs arī esam sākuši šo te labdarības kampaņu rehabilitācijas centrā Poga, lai tie bērni, kuriem skriešana, iešana, sēdēšana šeit nav pašsaprotama lieta. Jo mums liekas, ka iet un pārvietoties ir pašsaprotama, kam to slimība ir liegus, lai viņi spētu sasniegt savu spēju maksimumu. Un tam ir vajadzīgs mūsu atbalsts. Cik daudz ir šo bērnu, kam ir šāda palīdzība vajadzīga un īstenībā vai ir daudz vietu un iespēju, kur šo var saņemt, jo šķiet ar jums esam agrāk runājuši, ka tāda vieta rehabilitācija, kur visi speciālisti ir vienu vietu, nu, nav īsti Latvijā. Rehabilitācija joprojām Latvijā ir liels izaicinājums gan bērniem, gan pieaugušiem, un tieši tāpēc arī ir dzimusi rehabilitācijas centrs Poga, nu jau, kā saka, pirms vairākā 7 gadiem, lai būtu tāda vieta, kur inovācijas no vienas puses un sirsnīga attieksme un speciālis no otras puses palīdzētu bērniem. Faktiski Latvijā ir vairāk 1000 bērni ar funkcionāliem traucējumiem, un tie ir ļoti dažādi, teiksim, arī ar autismu tas pats ar. Bet mēs šoreiz šī kampaņā vēršam uzmanību uz tiem bērniem, kuriem ir, nu, teiksim, tādi funkcionāli kustību traucējumi. Jo ir vēl tāda lieta, ka līdz šim pēdējos 2 gadus bija tāds ļoti populārs projekts, deinstitucionalizācijas projekts, kur ietvaros no Eiropas Savienības līdzekļiem bērniem bija piešķirti visā Latvijā līdzekļu rehabilitācijā. Nu, šis projekts ir beidzies. Un ļoti daudz ģimenes ir satraukts, kā nofinansēs bērnu rehabilitāciju. Un savukārt mēs gribam ar ziedojumu palīdzību viņiem garantēt, ka viņiem ir jāuztraucās šiem ģimenēm tikai par savu bērnu, kā saka, labklājību, labbūtību un nav jādomā, kur atrast līdzekļus tieši rehabilitācijas apmaksājošī, tā Eiropas nauda ir beigusies. Bet vai jūs centrā spējat tiešām palīdzēt visiem bērniem, kuriem nepieciešams, vai kāds līdzinieks, vai arī cita veida, cits centrs būtu ļoti nepieciešams Latvijā? Latvijā mēs neesam vienīgie. Es gribētu teikt, ka centrs Poga ir līders, bet ir arī reģionāls centru. Mēs ar viņiem cieši sadarbojamies gan speciālus apmaiņā, gan konsultējoties par bērniem. Un jo vairāk šādas te arī sabiedriskas iniciatīvas būs, jo mūsu bērni būs veselāk. Bet de facto pašlaik pārklāt visu šīs vajadzības. Ir iespējams? Nav iespējams. Nav joprojām trūkst gan valsts apmaksātais, gan šis te saziedotais rehabilitācijas klāsts joprojām nepietiek. Un man jāsaka, ka ir arī rindas, un mums par to ļoti sāp, ka mēs tiem bērniem, kuriem vajag ļoti agrīna rehabilitācija, tas nav iespējams nodrošināt. Un ar šādām te kampaņām mēs gribam gan pievērst uzmanību sabiedrības, arī, teiksim, likumdevēju un izpildvaru, ka šī ir ļoti nopietna lieta, un arī iedzīvotājs. Un tāpēc aicināts iedzīvotājs, tie, kas gribētu palīdzēt, tad ienākt vien ziedot LV mājaslapā šo te atbalstīt ar savu ziedojumu, vai arī, ja nav tādas draudzīgas attiecības varbūt ar tehnoloģijām, tad var doties uz veikala tīklu Maxim, kas ir mūsu partners labdarībā. Un tur gan ziedojumu kastītais var atstāt naudu, gan īpašos ziedošanas automātos, gan ir vēl viena jauna lieta, ka tarumātos arī var darīt labu lietu. Un Maxims veiklo novietotos tarumātos, atnesot savu tukšo taru, jūs varat noziedot naudu
tieši šai te kampaņai. Ā, mērķi ziedojums. Tātad izvēlēties nevis sev saņemt atpakaļ naudiņu par depozītu naudu, bet nospiest poku, es vēlos ziedot, lai kāds bērns varētu, nu, nākamvasar iespējams pats skraidīt savam kaiņam. Bet sakiet, kampaņai ir kāds termiņš vai tas ir nenoslēdzama kampaņa? Protams, ka tā kampaņa ir nenoslēdzama. Mēs visu gadu meklējam atbalstu un arī saņemam, bet šī konkrēti būs līdz zvaigznes dienai, tātad līdz 6. Janvārim, kad mēs tad arī redzēsim to sirsnību, kas tad mūs sabirusi šo te bērnu veselības labā. Tas galvenais, primārais mērķis ir, nu, uz ko iet, cik bērniem atbalsts? Tad 70 bērniem es vēlētos, tas būtu minimums, kuriem mēs gribētu, ja, kā saka, vecgada vakarā piezvanīt vecākiem, teikt, ziniet, Latvijas sabiedrība ir jums uzdāvinājusi iespēju nākamgad neuztraukties par līdzekļiem rehabilitācijā, bet jūs varat droši plānot savu bērnu atveseļošanos. Kāda būtu tā vajadzīgā summa, lai šiem 70 bērniem varētu palīdzēt? Nu, vienam bērnam tas ir ļoti dažādi. Protams, mums nav tāda standardizēta, bet nu, vienam bērnam tie varētu būt līdz 2000, tā kā tā ir vairāk kā 100 000 eiro, kas ir nepieciešama kopumā, un, jo tās vajadzības ir ļoti dažādas. Vienam vajag robotizēt, teiksim, vienam vajag vienkārši masāžu, vienam vajag ļoti specifisku startautisku konsīliju, tā kā tās vajadzības ļoti dažādas. Kā jūs teicāt, jā, lai vecākiem ir iespēja domāt par bērnu labūtību kopumā, jo šīs izmaksas tiešām ir ļoti, ļoti ir augstas. Un īpaši es teiktu tā, ka pašlaik tā ekonomiskā situācija daļai sabiedrības ļoti grūta. Mēs esam tajā inflācijas brīdī ļoti noslēņojušies. Un, paldies Dievam, mums ir sabiedrības daļa, kas joprojām spēj dzīvot pietiekami pārtikuši un palīdzēt, bet ir ļoti liela daļa sabiedrības, kuriem šī te inflācija un Ukrainas kara sekas ir ļoti iesituši par viņu acīm. Vai to jūs esat novērojuši arī tādā ziedotāja aktivitātes plūsmas vai intensitātes izmaiņās kopumā? Es domāju, arī par sadalījumu, cik mēs daudz izvēlamies palīdzēt šai pat cilvēkam Latvijā, cik Ukrainai, kā tas varbūt arī šīs pašas inflācijas ietekmē? Vai kā mēs to par karu runājam, diemžēl noguruma ietekmē mainās? Nu, es teiktu tā, ka, ja mēs varbūt karu sākumā bažījāmies, ka viss lielā plūsma aizies palīdzēt Ukrainai, jo skaidrs, ka tur ir jāpalīdz, jo pašlaik tur notiek vienkārši brutāls slaktiņš cilvēku, tad ir tā tendence tāda, ka ziedojuma apjoms vai atbalsts Latvijas iedzīvotājiem saglabājies tajā pašā līmenī kā pirms kara, bet ziedojumi Ukrainai ir pienākuši tagad vēl klāt. Mēs neesam savus cilvēkus apdalījuši. Un tas, ko es varbūt manītais brīžos, kad bija augstāks elektroenerģijas cenas un siltuma apkuru pagājušā gada apkurs sezonā, tad ziedojumu, nu, tas apjoms, ko viens cilvēks vai viens uzņēmums varēja ziedot, samazinājās. Un, nu, arī šobrīd ziedotāji ir daudz, bet tās summas varbūt ir mazākas. Un tas ir ļoti saprotami, jo skaidrs, ka katram no sākuma jāspēj parūpēties par savu ģimeni, par savu apkārtni, un tad mēs varam paskatīties, ko mēs varam palīdzēt pilnīgi svešam bērnam, bet tādam, kas tomēr ir mūsējais. Runājot par palīdzību Latvijas cilvēkiem, kuras ir tās jomas, kurām visvairāk nepieciešama palīdzība, un arī cilvēki ir ar mieru vairāk gatavi iesaistīties? Nu, nemainīgi pēdējos gados tā ir medicīna. Latvijas iedzīvotāji nesaņem valsts šo apmaksāto medicīnisko palīdzību, tātad ar līdzmaksājumu valsts, jo, nu, visas kvotas ir beigušās, tas nav nekāds noslēpums. Un tas ir milzīgs izaicinājums, gan saņemt diagnosticējošos pakalpojumus, tātad, lai noskaidrot savu diagnozi, gan apmaksāt ārstniecību un medikamentus. Tas ir, nu, šī gada otrajā pusē mēs to ļoti, ļoti akūti izjūtam, gan operācijas lūdz apmaksāt, gan dažādas izmeklējumas, gan ļoti dārgas zāles. Tā ir lieta, kura ir jārisina un kurai ir jāatrod līdzekļi, jo tas, ja valdība un saimnieku nākamā budžetā nespēj šo te izdarīt, nu, tas sākas tautas saimniecībā būs vēl laikā, mēs negribam cilvēkus uz slimības lapām. Tas, par ko mēs, diemžēl, gadu no gada runājam, par to, ka tam nevajadzētu būt ziedošanas platformu uzdevumam nodrošināt cilvēkiem šo bieži vien pat pamatvajadzību aprūpi. Tieši tā, ziedošanai nav jāizlāpa budžeta caurums. Ziedošana ir tad, kad mēs gribam, lai mūsu sabiedrība dzīvo labāk, nekā mēs to varam nodrošināt no nodokļiem. Bet ja mēs no nodokļiem nespējam nodrošināt pamatvajadzības, nu, tad mēs esam tādā lielā dimbā. Cerēsim, ka ar šo vārdu pabeidzot, ka tas nebūs tas vārdmotīvs noteikti šai akcijai. Pavisam noteikti ne, lai piepildās visas ieceres un lai kampaņa palīdz brīnumiem notikt, tiešām arī sasniedz mērķus. Paldies, ka izstāstījāt šodien un atnācāt pie mums uz studiju. Paldies.